Igaunijas centrālajā poligonā pārbauda, cik izturīgi ir betona bunkuri, kurus iecerēts ierīkot austrumu pierobežā. Pārbauda trīs veidu prototipus, būvētus dažādās tehnoloģijās. Bunkuriem jābūt izturīgiem un jākalpo ilgi. Tiem jābūt ērti transportējamiem un viegli izgatavojamiem, lai aizsardzības spēki tos varētu ierīkot paši. Viens bunkurs salikts no mazākiem elementiem, gluži kā Lego, otrs veidots no standarta elementiem, kādus izmanto būvējot tuneļus, bet trešo prototipu piedāvāja ražotājs. Bunkurus uzspridzināja ar 155 mm artilērijas lādiņiem. Ne visi prototipi izturēja eksploziju. Spriežot no redzētā, var teikt, ka sliktāk par citiem testu izturēja bunkurs, kas salikts no vieglākiem blokiem, gluži kā Lego. Kā norāda testa dalībnieki, Igaunijā speciālistiem līdz šim nav bijusi pieredze šādu būvju projektēšanā. Runājot par triecienu izturību un gatavību dažādām situācijām, mūsu projektētāji un būvnieki līdz šim nav ar to saskārušies. Testu rezultāti ļaus izvairīties no kļūdām sērijveida ražošanā. Uz austrumu robežas Igaunija ierīkos simtiem bunkuru, tam atvēlot 60 miljonus eiro. Tiem jābūt uzbūvētiem līdz 2026. Gada nogalei. Kā norādījušas Igaunijas militāra personas, Ukrainas pieredze liecina. Gudrāk ir savlaicīgi ierīkot betona bunkurus, nekā būvēt no zemes un baļķiem kara apstākļos. Bunkuru izbūvi paredz plāns par Baltijas aizsardzības līnijas izveidi, par kuru martā vienojās Igaunijas, Latvijas un Lietuvas aizsardzības ministri. Lai atvairītu iespējamo Krievijas agresiju, līdzīgu aizsardzības zonu veido arī Latvija un Lietuva. Pēr NATO samitā Madridē tika uzsvērts, ka sabiedrotajiem ir jābūt gataviem aizsargāt alianses teritoriju no pirmā tās metra un ir jāizstrādā jauni reģionālie aizsardzības plāni. Judita Čunka, Latvijas televīzija.